Lai radītu prieku, nav jāsagaida ārkārtas situācijas beigas. Esam Vestienas pagastā, kur šogad ierasto lieldienu šūpoļu, olu ritpināšanas koncertu vietā, iedzīvotājiem sagatavota īpaša orientēšanās trase, arī iespēja meklēt krāsainas lieldienu oliņas gleznainajā Vestienas pusē. Mēs ar vīru esam ļoti priecīgi par šādu iespēju Vestienā, ka man liekas tā ir pirmo reizi. Un jā, mēs vakar ar sunīti izgājām trasi, ļoti forši interesanti. Vismaz citāds maršruts rīta pasteigai mums bija ar pievienoto vērtību, ka jābūt vērīgākiem, jāievēro, kas mums ir paslēpies. Ja mēs nesen gājām pasteigā ar vīru un tieši nodomām, baigi garlaicīgi paliekiet vienu to pašu maršrutu, tad šis mums bija atklājums, ka varam izbrist pa citām taciņām, citām vietām, paskatīties uz Vestienu no citas puses, no cita rakursa, kā tas ir ierasts ikdienā. Kopumā pagasta teritorijā izvietoti 16 punkti, kas atrodami vadoties pēc trenera Jura Švārca izveidotās kartes. Pie katra no tiem dalībnieki tiek aicināti nofotografēties un bildes iesūtīt konkursam. Mēs esam izvietojuši 16 punktus, kas ir dažādas grūtības pakāpes, bet vairāk par to, lai varētu iepazīt Vestienas gleznainu apkārtni, jo pie mums ir ļoti, ļoti skaisti. Kā Jaunsudrabiņš teica, kad šeit ir skaistākā vieta Latvijā un pie tā mēs arī pieturamies un tā ir arī šobrīd. Tā kā, teiksim, tagad ir iespēja ģimenēm ar bērniem un arī varbūt tās kādam kas vēlās vai varbūt nav bijis Vestienā un vienatnē vēlas izsteigāt šīs vietas, tad tā ir ļoti laba iespēja šajā brīdī. Šeit ir iespēja ievērojot visu, kas saistīts mums ar šo Covidu, lai pa vienam, nu ģimenes kopā un pārējie pa vienam, reizē pasteiga, reizē iespēja iepazīt vairāk orientēšanos sportu un iepazīt vietas Vestienā, kur vēl nav būtas, bet pat pa vestieniešu vietai jau atsauksmes ir, kad jā, o to vietiņu es nemaz nezināju, ka tur tā izskatās. Un jaunie orientēšanas, viņiem arī papildus iespēja treniņam, kur jau viņi tagad tāpat aktīvi pa vienam darbojas orientēšanas visā Latvijā, mežos ir punkti un individuāli. Trenējas un šeit arī vestieniešiem jaunajiem orientēstiem ir iespēja paskrīt. Un šajā brīdī, kad nedrīkst pulcēties, kad nedrīkst būt tādi publiski pasākumi, mums šis laiks ir jāizmanto pārdomām un šis lieldienu laiks, ko parasti mēs svinam ģimenēs, krāsojam olas un tad gribējās, lai tā kopība būtu lielāka, ka tomēr saliedējas ģimenes ar to staigāšanu, oliņu meklēšanu, jo parasti jau bija tā, ka pasākumā tā koncentrēti, zaķis kaut kur tās olas ir izbēris vai dārzā vai kaut kur bērni meklē, bet tagad tas zaķis ir tādus lielus lēcienus, nu tādu kārtīgu aplu izsteigājis, lai šīs olas noslēptu. Tādā veidā atklājot Vestienas ainavas. Jāpiebilst, ka Vestienā izveidot arī otra trase pa Muiškunga pēdām, kas ļauj interaktīvā un sportiskā veidā iepazīt Vestienas vēsturi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.